Gausā skolu tīkla sakārtošana valdības darba kārtībā nav traucējusi pievērsties vēl kādam tikpat sāpīgam un novados jūtīgam jautājumam reģionālo slimnīcu tīklam. De facto, kolēģi vakar ziņoja, ka virknē reģionu slimnīcu varētu izslēgt vairāku profilu speciālistus no uzņemšanas nodaļu diennakts pieejamības. Kādas pārmaiņas iecerētas šodien apsprieda veselības ministrijā? Un izskanēja solījums arī mazajās slimnīcās saglabāt speciālistu profilus. Taču, zināms, izmaiņas ir plānotas. Atsevišķi speciālisti no diennakts uzņemšanas nodaļām varētu strādāt visā slimnīcā, kur tas nepieciešams, ne tikai uzņemšanā. Plašāk zina stāstīt Vita Anstrate. Slimnīcu vadītāji un pārstāvji no visas Latvijas šodien pulcējās veselības ministrijā, lai diskutētu par veselības ministrijas sagatavotajiem priekšlikumiem slimnīcu tīkla sakārtošanā. Lielākoties bažīgi ir reģioni. Vakar raidījumā de facto izskanēja, ka ministrijas piedāvājums paredz reģionos uzņemšanas nodaļās atteikties no diennakts ķirurgu, anesteziologu, reanimatologu dežūrām, kam slimnīcas nepiekrīt. Šodien sarunās precizēts, ka bez šī profila ārstiem slimnīcas nepaliks. Uz vietas reģionu tas nozīmē, ka tajās vietās, kur pašreiz jau sliedz neatliekama palīdzība, ka tā arī tur tiks saglabāta. Nu, jebkurā gadījumā tas jau nebija domāts, ka tas stājas spēkā rīt, bet tās bažas bija, ka nākotnē ministrija kaut ko plāno mainīt, bet mēs vienojamies, ka ir tie dokumenti tiek koreģēts un uz, teiksim, tajās konkrētās slimnīcās arī neatliekama palīdzība paliks arī nākotnē. Svarīga ir šī te pieejamība, jo nevar meklēt palīdzību vairāk kā stundu ilgāk, tālāk būs diskusija, jo tomēr ir jāņem arī, ko arī uzsvēra arī šajā ziņojumā, ka viena nozīme ir attālumam. Ministrijā mierina, ka bez ārstiem slimnīcas nepaliks, runesot par to, ka iepriekš nosauktie ārsti, ķirurgi, reanimatologi, anesteziologi varētu būt pieejami diennakti nevis tieši uzņemšanā, bet visā slimnīcā kopumā, tur, kur viņus uz to brīdi vajag. Plānots, ka katram profilam mēs noteiksim pacientu un ārstniecības personu, atbalstu personu attiecību, jo, nu, lai būtu šī ārstēšana droši, tad uz, nu, pat ārsts un māsas var apkalpot noteiktu pacientu skaitu. Bet kopumā pacientiem, manuprāt, nebūtu pamata satraukties, jo mēs kā veselības ministrija cīnāmies par pacientu drošību un par pakalpojumu kvalitāti. Šāds modelis nozīmē, ka mainīsies arī norēķinu kārtība par šiem pakalpojumiem. Nav skaidrības par to, kā mums finansējums būs saistīts ar kvalitātes uzlabošanu, jo patreizējā brīdī mēs nevaram runāt par kvalitātes uzlabošanu, ja tam nav pretīm finansējums. Patreizējā brīdī tas finansējums vēl ir jārēķina, kā tas viss atsauksies, jo finansējums modelis uzņemšanā un citās nodaļās ir atšķirīgs. Slimnīcu plānu valdībā plānots skatīt nākamnedēļ otrdien. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.